Mūsdienīgās stomatoloģijas arsenālā ir milzīgs metodiku un materiālu klāsts, kas ļauj panākt lielisku estētisko efektu dažādu zobu defektu gadījumos, krāsas un formas izmaiņa, starpzobu spraugām, tumšām vecām plombēm, gūtām traumām. Restaurācijas laikā zoba forma un krāsa tiek atjaunota ar mākslīgo materiālu palīdzību. Nav nepieciešamības pārliecināt pacientus, ka šo materiālu kvalitāte ir ļoti liela nozīme. Man gribējās, lai būtu tehnoloģijas, kas šeit netika ievestas. Izvēlējāmies amerikāņus un japāņus, tāpēc, ka ir laba cena un kvalitāte. Šie ir labākie ražotāji. Inovācijas tehnoloģijās viņi veic vislielākos ieguldījumus. Eiropa atkārto pēc viņiem, bet par daudz lielāku cenu. Kompānijas VV Centrs zobu tehniskā laboratorija ir viena no vecākajām Latvijā, taču tās aprīkojums, pielietojamās tehnoloģijas un materiāli ir vismūsdienīgākie. Kā ekskluzīvs amerikāņu un japāņu stomatoloģijas materiālu ražotāju dīleris, VV Centrs piedāvā pārdošanai tikai tos paraugus, kas tika pārbaudīti pašu laboratorijā. Ar Latvijas firmu sadarbojas vadošie pasaules pazīstamo kompāniju speciālisti. Es sastapu augstāko inteliģences līmeni, tikpat augstu servisa līmeni. Viņu izmantojamiem materiāliem ir ļoti augsts līmenis, labi standarti. Skaistā smaidā slēpjas cilvēka pievilcības noslēpums. Īpaša loma ir zobu ārējam izskatam. Formas, proporcija un zobu krāsas harmonija rada pievilcīgu estētisko tēlu. Jaunās tehnoloģijas tiek veiksmīgi pielietotas daudzu pacientu smaidu uzlabošanai. Palīdzēt iegūt cilvēkam skaistu smaidu, tas ir iespējams ar mūsdienu kosmētisko tehnoloģiju palīdzību. Tās paredz minimālu iejaukšanos, minimāli noslīpētus zobus. Rezultātā ir izturīgi, droši, skaisti un dabīgi zobi. Veselīgs, skaists smaids, kas paliks uz ilgiem gadiem, prasa zināmus finansiālus izdevumus. Taču tehnoloģiju un materiālu daudzveidība rada pieņemamas protezēšanas cenas, jebkurā gadījumā adekvātas veikto darbu kvalitātei. Pastāv varianti tiem, kas var atļauties kaut ko dārgāku un skaistāku. Ir arī varianti netik bagātiem cilvēkiem, kas arī var atļauties ļoti pieklājīgu un normālu smaidu. Šeit rada, bet nekopē smaidus, jo katrs darbs ir vienreizējs. Tā noslēpumu rada katra pacienta individuālās īpatnības un tāda paša speciālista pieeja.